Dabā gājējs. Dabā gājējs. Atklāj un piedzīvo mežu podkāstā ar Kārli Taukaču Un Inesu Pučeku. Sveiciens dabā gājējā. Šoreiz dosimies cauri mežiem, laikmetu griežos, liksim kopā gadsimtu notikumus un to, kā mainījušies meži un cilvēka attieksme pret tiem. Mēģināsim izveidot Latvijas mežu kopainu un saprast, kāpēc meži mūsdienās ir tādi, kādus esam tos raduši redzēt. Protams, meklēsim atbildes uz jautājumiem, vai tā ir bijis vienmēr. Un to mums pastāstīs Valsts Mežzinātnes institūta SILO vadošā pētniece, mežzinātnes doktora, bioloģijas maģistre Dagnija Lazdiņa. Sveiki! Sveiki. Mums jāatklāj, ka šī epizode radās ļoti, ļoti visdabiskākajā veidā. Mēs vienkārši sarunu festivālā Lampa sākām runāt par mežu vēsturi. Un radās kaut kāds klikšķis, ka to visu vajadzētu pavēstīt arī mūsu klausītājiem, jo man personīgi tas ļoti ieinteresēja. Un tāpēc arī es šodien aicināju Dagniju. Un cerams, Dagnija mums pastāstīs to, kā tas viss sākās. Es jau kolēģiem teicu, ka Kārlis man uzaicināja runāt par vēsturi, tā kā es esmu jau tik sena, ka jau varu runāt par vēsturi. Ja? Bet taisnība jau ir, jo tad, kad mūsu paudze ienāca Latvijas Valsts Mežzinātnes institūtā SILO, tad tas bija tā kā ar vienas paudzes pārliecienu. Viena paudze tika izlaista vismaz tajā mūsu virzienā, un tad mēs satikām tos cilvēkus, kas bija pie Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta SILO dibināšanas. Un, tie stāsti, kas bija jāklausās, un toreiz viens otrs interesantāks, viens otrs tikai tagad man šķiet interesants. Toreiz man likās, tur tā, bet atmiņā paliek. Mēs viņus esam pārņēmuši, un ne viss ir uzrakstīts grāmatās. Un arī ne visu mēs tagad varam uzrakstīt tā kā memoārus, bet tajās sarunās no mutes mutē jau tas viss ceļo. Tā ir. Jo šeit, man liekas, tas arī tas vajadzīgākais, tā populāra zinātne, vienkāršiem vārdiem izstāstīt. Kur tad tas viss sākās? Jo tiem mūsu vecākajiem kolēģiem, viņiem tās zināšanas bija tādā ļoti lielā dziļumā. Un es teiktu, ka mūsdienu cilvēkam zināšanas ir vairāk plašumā. Un tad viņiem bija tā specializācija, ka katram ir tas savs lauciņš. Un tad man tas liktenis tā savērsās, ka es nonācu to brīdi, viņi saucās Meža augsnes laboratorija, Meža atjaunošanas un ieaudzēšanas grupa. Un tagad tā ir Meža vides laboratorija, tāpēc ka analizē ne tikai augsnes, bet vēl visu kaut ko. Un tad man tie pirmie darba uzdevumi bija vienkārši veikt augsts analīzes, pavisam vienkārši ar tādiem elementāriem paņēmieniem un metodēm un instrumentiem, kādi toreiz bija pieejami. Un tad pēc tam jau no tām sarunām no visu pārējā, un tad sapratu, ka es varu kaut ko vairāk nekā vienkārši analizēt augsni. Un, tā es pamazām kļuvu par pētnieku, vadošo pētnieku un visu pārējo. Un tā es arī no tās savas bioloģijas, augu fizioloģijas aizgāju līdz tam ceļam, kas ir mežzinātnieks. Un mēs jau Kārlim arī teicu pirms tam, ka jau ir ok, jo man ir bijis tāds gadījums, ka man prasīja, vai tu mācījies neklātienē, ka es tev studiju laikā nesatiku. Tātad meža nozara ir pieņēmusi, ka tu kaut ko saproti un esi savējais. Ja? Un tie biologi jau vairs neatcerās, tie jau atkal tur bār, ka tu vārdu sakot tikai mežinieks, tikai zāģēt gribu un vēl kaut ko. Kaut gan es strādāju meža atjaunošanai, ieaudzēšanai, un tāpat tās tie teksti reizēm jānoklausa. Bet mūsdienās jau vispār nevar skatīties tikai uz vienu nišu, ir jāskatās pa labi, pa kreisi, jo man liekas, ka nav tāda lieta, kas mūsdienās vienkārši eksistē tikai un vienīgi. Tur ir kopums jāņem. Jā, es pilnīgi piekrītu, un tā tas arī ir, un tas mums palīdz, tas bioloģijas pamats un tās bioloģijas aizejot uz to mežzinātni, un tieši augu fizioloģija, tas man ļoti palīdz, jo es tad varu skatīt, es pirms skatos uz to koku, un ja tas koks tajā mežā jūtas labi, un daudz citi augi fizioloģiski jūtas labi, tad arī tā ekosistēma ir vesela. Ja kāds jūtās slikti, tad tajā ekosistēmā kaut kas nav kārtībā. Ja? Protams, ka ir tā lieta kā sukcesija, kad ir mežam dažādas vecuma pakāpes, un tad tās sugas, kas tur tajā mežā, tajā vecuma grupā jūtās labāk, tad arī ir, vai tajā gaismas apstākļos vai ūdens un mitruma apstākļos jūtas labāk. Tas ir cits jautājums. Bet citādi visādi, ja katrs viens ir veselīgs, augam ir kārtībā viss ar fizioloģiju, tad arī mežs ir smuks un vesels. Tādā kontekstā, kā arī tas, ka tas plašāks tvērums un tā sasaist starp sistēmām, kā viņas darbojās. Tu šobrīd esi tādās diezgan lielās mūsdienās, kas man liekas, ka ir interesanti, jo tā kā es gatavojos šai epizodē, es lasīju cauri kaut kādus pieejamos vēstures avotus, kas nav viennozīmīgi un nav vienkopus apkopoti, vismaz no tādiem plašsaziņas resursiem, kur to var dabūt. Un tā ļoti interesanti, ka, lai arī sabiedrība šobrīd ļoti, ļoti, ļoti brēc par to, ka viss ir slikti un nekad nav bijis tik slikti meža nozarē kā tādā, tad palasot visu to no pašiem sākumiem, no ledus atkāpšanās brīža, līdz šim brīdim, tad sanāk tā, ka
mūsdienās mēs reāli pat domājam par ilgspējīgu. Jo man patīk to, ka 21. gadsimts iezīmējas meža vēsturē kā ilgspējības laikmets. Ja pirms tam to mežu mēs vienkārši ņēmām to, kur mums vajadzēja, un izmantojām viņu pat visabsurdākajos veidos, ja, tad šobrīd ir tas ilgspējības laikmets. Zināmā mērā, jā. Es gan gribētu teikt, ka viss met tādu kā cilpu, saka, tā attīstība ejot pa spirāli, bet tad, kad mēs nonākam tajā līnijā, tad mēs tomēr esam augstākā tajā attīstības pakāpē. Un tā jau ir, ka to meža apsaimniekošana, viņa jau ietekmē tā politiskā situācija, kā arī tehnoloģija attīstības līmenis. Ja ir skarbie laiki, tad no meža ņem daudz, vienkārši tāpēc, ka cilvēkiem vajag izdzīvot. Ja nav skarbie laiki, ja mēs dzīvojam labi, tad mēs no meža varam atļauties ņemt mazāk un vairāk viņam dot pretī, jo mēs esam bagāti. Ja mēs esam bagāti, mēs varam atļauties dot mežam pretī. Lai mēs varētu dot mežam pretī un lai mēs viņu varētu kopt, mums ir jābūt bagātiem. Tas ir jānotur balansā. Un ja mēs skatāmies tur tos par riņķi, tad man ļoti, ļoti patikās tās stāsts, ko es dzirdēju, tad, kad atklāja pirmo reizi pie Valkas tur tās ganības un pļavas, ja, tajā pusītē pie Gaujas tajā ielējā. Tad tur bija stāsts par to, kā Latvijā līda tos mežus nost. Jo bija kaut kāds brīdis, kad uzskatīja, ka vajag ļoti daudz lauksaimniecības zemes, tāpēc, ka nemāca izaudzēt lielas ražas. Un tagad ir tā, ka mēs ejam uz to, mums tas mežs nāk atpakaļ, jo mēs vienkārši nelietojam vairs tik daudz lauksaimniecības zemes, jo mēs mākam uz esošās platības saimniekot efektīvāk. Līdzīgi kā, ja mēs paskatītos seno laiku statistiku, cik hektāros bija galvenā cirta, ja? Tā, ka, ko mēs šodien saucam par atjaunošanas cirti, ka pēc tam bija jauns mežs un cik tur kubikmetrus ieguva. Un cik hektāri ir tagad, un cik kubikmetrus tā hektāri ir tagad. Arī mazākā platībā mums izaug vairāk koksnes, vairāk kubikmetru un vairāk vērtīgās koksnes. Un tas viss ir tā cilvēka darbības un saimniekošanas rezultāts. Un ja paskatās tos senos laikus, ko viņi līžot šos mežus, vai arī tad, kad bija tā vienkārši galvenā cirta, kailcirta, un pēc tam nāca atjaunošana, ko viņi darīja? Viņi jau darīja līdzīgas lietas, kā mēs tagad darām. Kas mums tagad skaitās jauns, inovācija, ilgspēja, vispārējais. Tad, kad tecināja darbu, tad ražoja kaut ko līdzīgu to darba tecināšanas procesā, un arī līdumu tās liekās koksnes sadedzināšanas procesā, jo toreiz koksnes pietika, viņu kurināšanai visu nevajadzēja. Viņi ražoja kaut ko līdzīgu kokoglēm, tāpēc, ka lēni sadedzināja, un tur tajā platībā palika kokoglis. Tagad mēs vedam kokoglis kā inovāciju atpakaļ uz mežu lauksaimniecības zemi. Tāpat tās, kā toreiz visas tās sīkās, smalkās smaltas vietām, viņas vienkārši sadedzināja. Mēs arī tagad to pašu darām. Mēs arī gribam vēst barības vielas atpakaļ uz mežu, jo mēs aizvedam šķeldes, iegūstam kurināmo siltumu, vedam koksnes pelnus atpakaļ. Atgriežam. Mēs darām to pašu, tikai drusku citādāk. Bet meža dabū atpakaļ tās pašas lietas. Un savukārt tā darba jau tur vēlkam tās paralēlas, ka tā varētu būt kaut kāda pirmatnīgā koksnes ķīmijas ieguve. Tāda ļoti primitīva. Ļoti primitīva, bet par to toreiz tik ļoti nedomāju, un tas vienkārši notika. Un ja palasa tās senākās grāmatas, vai tos senākos zīmējumus, vai arī tāda brīnišķīga sērija Meža dzīve. Ja nemaldos, tā laika meža darbinieku biedrība izdeva žurnāls Meža dzīve. Viņi ir pieejami arhīvā, un tur ir tie apraksti, ko tad tajos laikos, tad, kad bija tā pirmā Latvija, tā brīvības uzplaukums, kā toreiz domāja, kā toreiz atjaunoja mežus, kā toreiz stādīja. Un man kā meža atjaunošanas speciālistam tas ir ļoti interesanti, jo tas, ko stādīja un ieaudzēja 20., 30. līdz 40. gadam, tas ir tas, kas mums tagad ir tieši tajā cērtamajā vecumā, kur mēs atjaunojam no jauna vēl vienreiz. Un tad mācoties no tā laika atziņā, mēs varam kaut ko paņemt arī uz šodienu, bet salīdzinot ar to, mums ir daudz lielākas tehnoloģiskās iespējas. Visi droni, visi lideri, mēs varam ļoti ātri, efektīvāk izsekot, degvielas patēriņš, vieglākas mašīnas, elektronika mašīnā, GPS, ka mēs visas koordinātas, visu varam attālināti jau saplānot. Šīs visas interesantās lietas. Tiešām izklausās, ka tas viss iet pa spirāli. Bet kur tā spirāli sākās? Labi, cik es tā saprotu, mums bija ledus laikmets un Latvija klāja ledus. Ledus nokusa, ja tā var teikt, vai atkāpās, tad ienāca iekšā kaut kādas pirmās sugas. Droši vien kaut kādas pionieru sugas. Jā, cik
raksta grāmatās, kur tie pētnieki, kas pēta dziļākos augsnes slāņus, ir atraduši, jā, tās bija pionieru sulkas. Pēc tam pēc pionieru sugām jau tās, kuras ir sagatavojuši to augsni pārējām prasīgākajām, nāk nākamās. Un tad mijās, ja mēs skatāmies arī tur vēsturē, mijās tie siltākie laiki un augstākie laiki. Un tad, kad mums ir tie vēsākie periodi, tad pie mums dominē skujkoki, jo viņi to ziemu var labāk pārdzīvot. Un savukārt, tad, kad ir tie siltākie periodi, tad ir tie lapu koki. Nu, vēl jau pa vidu kaut kur arī cilvēks ar to savu darbību, kas viņam vairāk ir interesējis, skujkoks vai lapu koks, un ko viņš te mežā ir vairāk cirts nost un vedis ārā, vai nu priekš kaut kādām būvniecības darbiem, vai vēl priekš kaut kam. Vai arī mēs, diemžēl, nevaram izsekot līdzi visām tām katastrofām, kādas viņas kādreiz ir bijušas. Mēs skatāmies, mūsu pētnieki to skatās pasaules kontekstā. Un tad ir tā, ka Latvija ir bijusi vairāk vai mazāk ar mežiem klāta vienmēr, kamēr nav bijis ledus virsū. Nu jā, nav ledus, ir koki, automātiski ir dzīvnieki, ir ko ēst, ir ogas, ir cilvēki, bet tad jau bija šī mednieku un vācēji. Tātad viņi dzīvoja lokālās vietās un neplānoja, nevilka to koku materiālu uz kaut kādām pilsētām un vēl nebija. Bija jau tikai tādas apmetnes un tādā platības ziņā un arī kubikmetru ziņā tas jau daudz kokus nepatērēja. Tā kā principā var teikt, ka Latvijā valdīja, meži, džungļi, koku pasaule. Nu jā, bija tie meži, bija tā koku pasaule, kamēr nebija sākusies tā lielā starptautiskā tirzniecība, kamēr nebija attīstījušies jūras ceļi, ka to, kas te ir izaudzis, ka var pārdot, un pārdot tā, ka tas ir izdevīgi. Un aizvest kaut kur citur, vai arī vienkārši kāds atbrauc šeit un izlaupa mūsu resursus. Ir bijis dažādos laikos vēstures. Lūk, tas ietekmē, plus vēl tas, ka tās vēstures, jo ilgtspējīgāk cilvēki dzīvo, jo mazāk viņi un ja nav tā pierakstīts tas viss kaut kādās grāmatās, jo mazāk viņi atstāja nākamajām paudzēm. Ja mēs patērējam visu, kas mums ir vajadzīgs, ja mums viss ir biodegradabls, kas tad mums paliek pāri? Mums paliek vairs tikai apbedījumi un kaut kas apmetnēs, kas ir apracies. Līdz ko cilvēks ir sākus lietot kaut kādus materiālus, kas tik ļoti nesadalās un kas laikā ilgāk saglabājas, jo vieglāk ir vēsturniekiem rakstīt šo te vēsturi. Un tāpat arī ar to meža vēsturi ir, jo par meža vēsturi ļoti daudz spriež pēc vietām, kur ir bijuši degumi, pēc oglītēm, kas līdz ar to iekonservējas un saglabājas, tur gadskārtas saglabājās. Jo, ja mežs vienkārši izaug pats un tie koki no vecuma paši nokrīt, viņi jau sadalās tā, ka nekas pāri nepaliek. Līdz ar to mēs tikai zināmā mērā apmetņu vietas, tur, kur kaut kas ir dedzis un tur, kur ir apbedījumi. Jo pārējais no tām lietām, kas ir bijušas bio, viņas vienkārši vairs nav. Tā ir ķīmija. Mūsdienu utopijais sevis neko neatstāt. Jā. Bet tad jau, ja mēs runājam par degumu, tad noteikti nākošais tas attīstības posms ir šie pārēji pamazām uz to lauksaimniecību, kas ir šie līdumi, kā jau minēja, kad līdumus nodedzināja. Mežu nodedzināja un iekopa. Neteiksim, ka nodedzināja. Bija dažādi tie paņēmieni. Bija kailcirta atjaunošanas cirta. Šī gadījumā tā tiešām ir kailcirta un tā ir atmežošana. Reāli izcirtums. Jā, izcirta mežu. Tur izcirst un nocirst, tur ir atšķirība. Nevienmēr to uztver. Esam pie tā pieskāršies iepriekšējā radījumā. Jā, un tad, kad izcirta to mežu, tad to koksni visbiežāk lietoja, lai uzbūvētu ēkas. To, kas bija mazāk vajadzīgs, to salika, kas bija mazāk kvalitatīvs un nebija derīgs ēkām, viņi tur aizgāja uz kaut kādu amatniecību, tad sakrāva malkas grēdā, un tad tur tie žagari un celmi, kas nebija vajadzīgi, tie palika uz vietas. Un tos tad tur uz vietas arī dedzināja. Un tad pēc tam tos pelnus izkliedēja pa visu to platību, un tad sākās tā lauksaimniecība. Bet tā dedzināšana bija dažāda. Viņa bija tāda, ka vienkārši dedzināja ugunskuros, bet, ja, piemēram, tā bija bērzu audzes, tad tur dedzināja dārbu. Ja tie bija skujkoki, piemēram, priedi, tad arī sveķus pirms tam ieguva, bija atsveķošanas. Tad bija arī tāds paņēmiens, ka dedzināja, un tad to dedzināmo kaudzi nosedz, lai tās degšanas process būtu lēns, un tur palika tikai oglītis. Jā, kaut kas līdzīgs, kā tagad ražo bioogli, bet ar pieejamiem uz lauku materiāliem. Tā kā šie visi paņēmieni tika izmantoti, un tad no sākuma bija tā līduma sistēma, tad jau tur sākās tās vairāku lauku sistēmas un viss pārējais. Un tā līšana bija tik intensīva, ka
mūsu gadsimta sākumā, ja es nemaldos, 23, 24, dažādos avotos, ja nopaļoja 23 līdz 24%, bija tikai meži Latvijā vairs palikuši. No tā, ka mums Latvijas tajos klimatiskajos apstākļos mums varētu būt kaut kāds 70%. Un tad man liekas tā ļoti interesanti, ka saka, ka mums vajag atjaunot to Latvijas ainavu, un ka mums vajag visu tā kā tajā Latvijas laikā, un tā kā pirms 70 gadiem, un tad es tā domāju, paga. Bet ko tam mēs tagad darīsim? Iesim apakaļ uz tiem 23% tikai meža zemes, un viņi ir izauguši tajos 50 gados. No otras puses mums saka, jūs cērt par daudz, jūs sabojājat ainavu. Ja? Tur tā interesanti. Jā, tas ir tas pats, kas kādreiz jau arī, cik es atkal atradu, tas, ka kādreiz jau neviens nesaimniekoja, teiksim, tā kā tagad, kad paņem nocērt to kailcirti, nocērt un tad sašķiro, ja, ka te būs sētasmieti, te būs papīrs, te būs kārtīgs guļbūves materiāls. Ja kādreiz jau aizbrauc uz to mežu, izlasīt to lielo guļbūves materiālu, uzbūvēja māju, kas tur palika pāri, vai tu to atstāja, vai arī nokurināja un tā tālāk. Tāpēc arī man ļoti patīk, ka mēs to stāstam klausītājiem, jo jāvieš tā skaidrība, kā tu saki, par to vēsturisko ainavu un tiem 23%, ka tas ir divreiz mazāk meža reāli kā tagad, pat vairāk kā divreiz. Ja? Un tajā, ja mēs aizējam tagad uz mūsu mākslas muzeju, ja? To, kas ir pats lielākais, un tad ejam to vecmeistaru zālē, un tad ir Federa Gaujas ainava. Un ja viņš gleznoja tā kā fotografija. Un, ja izgriež to Federa Gaujas ainavu, ja, tad, ja pavaicāt cilvēkam, kas tas ir, tad viņš pateiks, ka tā ir nekopta liza. Jo tā apmēram mūsdienās izskatās nekopta liza. Lauksaimniecības zeme, jo ir kaut kāds... Lauksaimniecība izmantojumā zeme. Jā, jo kaut kur ir drusku ir tur, kaut kāda tur nabadzīga zāle, un tad ir koku puduri, un tad tur ir kaut kādi krūmiņi un vēl viss kaut kas, ja. Un mūsdienās tos koku pudurus vispār griež ārā no atbalstiesīgās platības, bet tā ir tā Latvijas ainava, tā senā ainava. Un līdz ar to mums tā izpratne par to ainavu arī ir mainījušies, jo mēs šajos gados jau esam pieraduši, ka mums to meža ir daudz, un tad vienu brīdi bija tā politika, ka apkārt ceļiem vispār mežu necērt, un tad mēs atguvām savu brīvību, un cilvēki atguva savus īpašumus, un sākās izlases, kailcirtes, atjaunošanas circītajās ceļu malās, un tad ir tā sajūta ārprāt šausmas, ja, visu izcērt. Pie kā man liekas arī tas tā psiholoģiski, ja toreiz lietoja, bija zāģis, labi, pašā sākumā bija akmens cirvi, tad tur, es nezinu, kā viņi tur, kaut kā jau viņi tos kokus dabūja nost lauza, vai vienkārši ņēma tos, ko vējš bija nogāzis, vai vēl kaut kā citādi interesanti darīja. Un tagad jau arī tās tehnoloģijas ir tā attīstījušās, ka tas notiek ļoti ātri. Tas ir no rīta bija meža, un vakarā aizbrauc, un nav meža. Ārkārtīgi strauji tās pārmaiņas notiek. Jo tad, kad to darīja cilvēki, kamēr meža strādātāji to mežu ar zāģi, ka tos kokus nogāza, ja, tikmēr jau pagāja kaut kāds laiks un dažas dienas. Un tad cilvēkam tā kā psiholoģiski bija tas, ka tu varēji pierast, tur cērt, tur lēnītēm viss mainās, viss notiekās. Kaut kā mēs vēl joprojām sakam cērt mežu. Vēl joprojām cērta. Tā ir folklora, jā. Bet arī par to mūsdienu ciršanu un seno ciršanu es gribētu teikt, ka arī uz to atjaunošanas pusi mēs daudz ātrāk to darām, jo šajā gadījumā, pieņemsim, kaut kādi 5 gadi pēc tā nociršanas fakta, ja tur jau ir jaunaudas priedīts, jau smuki no zāles izlīdušas ārā un tās smukās antenes jau, un tur neviens nevar pateikt, ka tur nav mežs, ja, bet kādreiz, ka, teiksim, lēnu un garu to mežu tur ņurāja, tu visu mūžu varēji nodzīvot tādā, degradētas teritorijas malā, un tev liekas, ka viss tā kā ok, tur aug tikai krūmi un čakārņi. Te es gribētu atgriezties pie tā, ka tad, kad mēs esam turīgi, tad mēs atļaujamies to mežu neizsaimniekot. Un mēs tagad arī esam, mēs dzīvojam labi. Vai mums patīk pasūdzēties, bet mēs reāli dzīvojam labi. Mēs dzīvojam daudz labāk nekā iepriekšējā paudze. Mēs, ņemot no meža, varam atļauties viņam dot atpakaļ. Tāpēc, ka mēs esam iemācījušies saimniekot tā, ka mums pietiek naudiņas, lai dotu atpakaļ. Un mēs dodam atpakaļ. Un mēs stādam. Nav jau tā, ka tajos senajos laikos arī nestādīja. Jo man kolēģis, es nezinu, vai tā ir taisnība, jāsaka, man teica, ka esot bijis tā, ja, tajā esot, ja, izteiksmē, ka Tērvetes pusē, tur, kur ir tās skaistās Tērvetes priedzes, Tērvetes dabas parks, ja, diezgan bišķi paplocīgi vējš, tur redzam, ka tur ir priedze un apakšā aug lazdas. Un lazdas neaug neauglīgā vietā. Savukārt ļoti auglīgās vietās mums grūti izaudzēt priedi.
ka tur esot tā bijis, ka tās priedes esot gājušas sievas ravēt. Lai viņas varētu izaugt tajās nezālēs, kas tur pēc izcirtuma ir ieviesušās, tad tā brīža zemes īpašnieki ir sūtījuši sievietes ravēt šīs priežu audzes, un tāpēc viņas arī tur tāds liels un spēcīgs un smuks ir izauguši. Un mēs jau arī mūsdienās veicam to agrotehnisko kopšanu un zināmā mērā arī tā kā kaplējam, kā ravējam, kā attēnojam. Tā kā mums ir cerības, ka mums būs tikpat smuka, ka tur tās tērauds pieredzes, ka viņas izaugs lielas. Es domāju, ka noteikti būs. Un līdzīgi arī, kā mēs skatāmies, kur mums tās ģenētisko resursu audzes ir palikušas, kurām mēs, kas ir tās senās, no kurām tagad var sēklas vākt, tie paskatās, tie arī ir turīgi apgabali. Tās ir tie turīgie reģioni, tās ir vietas, kur cilvēki bija samērā turīgi, vai kur tie mužkungi bija turīgi, un viņi varēja atļauties visu nenozāģēt, viņi varēja to smukāko, vienkārši tā pietaupīt. Tāpat kā mums jau arī visi meža īpašnieki, viņi jau, ja arī drīkst cirst, viņi necērt, viņiem vienkārši nevajag. Viņiem patīk, ka viņiem ir. Ja, un dažādi tur tas ir. Jā, labi. Atgriežamies atpakaļ pie tiem pašiem, tātad pie līdumiem. Labi. Mums bija šeit 26%. Un kurā brīdī tad tas mežs tā kā vairojās un nonāca līdz tām mūsdienām? Un vai vispār arī tajā brīdī, kad bija tie līdumi, tad arī bija kaut kāda reāla sapratne, ko tad ar to mežu darīt? Vai arī mēs bijām tā kā nabadzīgi un mēs vienkārši ņēmām to, cik mēs varējām paņemt? Tā mana saprašana ir tāda, ka tajā brīdī, atceramies, bija Pirmais pasaules karš. Ja, pēc Pirmā pasaules kara brīvības cīņu dalībniekiem viņiem deva zemi, viņiem deva līdumus līst un tā. Un tad tieši pirms Otrā pasaules kara savukārt bija tā kustība, ka apmežosim tev zemi, kas nav tik auglīga, jo saprata, ka ne visur labi izdodas tā lauksaimniecība. Un tad jau sākās tā apmežošanas kustība. Tad bija kara gadi, un kara gados vienkārši samazinājās lauksaimnieciskā darbība, un bija kaut kāda reģiona, kurus vienkārši vairs pēc tam lauksaimnieciskā darbībā neiekļāva apakaļ. Tur aizgāja mežaudzējs, pēc tam nāca lielais izsūtīšanas un kolektivizācijas laiks, un kolhozi arī nespēja, tie sabūvētie kolhozi nespēja visu apsaimniekot. Man ir tā, es pieminēju tos vecos kolēģus, privilēģija, ka man ir palicis mantojumā viņu darba grāmatplauktu saturs. Ja? Un tad, piemēram, te ir tāda interesanta grāmatiņa, Saudzēsim kolhozu mežus, 1958. gads. Ja? Problemātika par to, kāda ir bijis kolhozu meža apsaimniekošanā un valsts meža apsaimniekošanā. Arī tur jau bija atšķirīgs tas skatījums. Un tad kolhozu laikā jau šur tur arī jau sāka apmežot teritorijas, uz kurām bija neizdevīgi braukt vai kurās nekas nepadevās. Piemēram, tajā kolhozā, kurā es savulaik dzīvoju, kolhozs Pālsman bija, tagad ir vai saimniecība Pālsman, vēl joprojām tur darbojās. Bija Jānis Āre, kurš bija mācīts mežsaimnieks. Uz kolhozs priekšsēdētājs bija mežsaimnieks. Viņš arī darīja to, viņš apmežoja tās platības, kurās nerentējās lauksaimniecība nodarboties. Viņš vienkārši lika tur stādīt mežu un audzēja tur mežu. Un tad nāca tas brīvības laiks, kad atkal cilvēkiem vairs nezināja, ko iesākt ar to lauksaimniecības zemi. Un 90. gados atkal bija apmežošanas programmas, 90. gada beigas, 95. 97. un tās. Un tagad jau arī par laikam mums ir apmežošanas programmas, kā tās platības, kuras ir mazauglīgas, viņās parasti koki vēl joprojām aug labi, bet ar lauksaimniecību nodarboties vairs nerentējās. Kā arī ir mainījusies situācija, ka tur, kur varēja ar zirdziņu izgrozīties un izbraukt, un kur bija tā māja, tur tā sēta, tās sētas vairs nav, tā zirga vairs nav. Un savukārt lauksaimniekiem tehnikas vienības ir lielas, platas, un uz tādām mazām platībām ar ļoti sarobotu robežu viņiem ir grūti to visu apsaimniekot. Un tur arī beigās iznāk saimnieciski prātīgāk un izdevīgāk audzēt mežu. Tagad mums vēl nācis klāt ogleklis, ja? Mēs vēl tos karbonu kredītus, ja? Tā esam, vēl tagad oglekli glabājam, caur to, ka koki augot ilgi, saista sevī oglekli, kā arī viņi veido to meža segu, un tas, ko mēs pēc tam aizvedīsim uz to mēbeli, māju vai arī enerģiju, ir virszemes daļa, bet saknes un vispārējais jau paliek mežaudzē. Un caur tām saknēm mēs krājam klāt, kā arī mēs krājam klāt caur tiem produktiem, kurus mēs lietojam ilgi. Tad kvalitatīvu mēbeli, kuru mēs lietojam tur no paudzes paudzē nododam, tā arī ir oglekļa krāta zināmā mērā.
Īstenībā tas diezgan kosmisks ceļojums no Bet tā sanāk. vienkārši aiziešanas uz mežu līdz kaut kāda oglekļa rēķināšanai, zinātnei. Bet tas viss tā sanāk, jo, piemēram, tad, kad es mācījos skolā, es tur sākumā teicu, ka es esmu 73. gada izlaidums. Ja? Tad mums skolā mācīja, ka fotosintēze tas ir process, kurā ražo skābekli. Jā, Tad, kad mani bērni tagad iet skolā, viņiem skolā māca, ka fotosintēze tas ir process, kurā tiek piesaistīta ogleskābā gāze. jā, Tad ogleklis uzsvars ir konkrēti ogleklis noglabāts. Tā kā arī tas uzsvars ir mainījies. Ja mums toreiz bija fotosintēze un meža planētas plaušas, tad tagad mums ir oglekļa krātuve. Un arī tā ir vēsture. Vēstures laikā, kā mainās tie uzsvari, kaut gan process jau ir tas pats, tikai nosaukums cits. Bet tad, kur tad tas viss sākās? Kāpēc tad vispār kāds sāka domāt par kaut kādu zinātni, izglītošanos? Un, labi, pamainījās varbūt produkti, kad no meža produkts bija ne tikai tas piemājas mežiņu izvilkt ārā to baļķi, lai uzbūvētu savu māju, vai tur, nezinu, darbas iztecināšana, bet kur tas sākās tā mežzināt? Kāpēc bija tā nepieciešamība, tā izglītotība? Sāka trūkt zemes, tās mežaudzes degradējās, vai kāpēc mēs vienkārši neturpinam darīt tādā pašā, bezjēgā vienkārši kaut ko cirst un kaut ko? Kāpēc mums to visu vajag tik strukturizēt? Tā jauki to procesu, manuprāt, apraksta Krišs Melders grāmatā Meža vakari. Tur var palasīt tā detaļās, tur viņam arī filozofisks tas skatījums ir tā mežu zināšana un izglītošanās tajā pēdējo gadu vēsturē viņa vairāk ir tā kā atvasinājums no lauksaimniecības. Kas saprat, ka lauksaimniecībā kopjot zemi un rūpējoties par to var iegūt vairāk, tad pārnesot to pēc alegorijas uz mežu, tur ir tas pats. Arī mežā tas, kādas mēs sēklas izvēlamies. Ja mēs iesējam no labākajiem kokiem savāktās sēklas, jau nākamā audze ir labāka. Ja mēs vēl izaudzējam stādu, tad mēs jau pātrinām to procesu. Tobrīd to visu arī saprata, kā saprata arī to, ka tā palīdzēšana kokiem atgriezties un ieaudzēšana, kad sagatavo to vietiņu, kur iesēties, kā arī tas, ka nevar izlasīt tikai labākos un pēc tam atstāt tos, kas neder un cerēt, ka nākotnē atkal mums izaugs tikpat labs. Tas lēnītiem pamazām attīstījās. Un šie te, kā arī radās nepieciešamība pēc cilvēkiem, kas ir izglītoti tieši to koku pazīšanā un meža apsaimniekošanā, un tad veidojās pamazām tās aizvien augstāk un augstāk līmeņa skolas, un no šīm skolām izauga zinātne. Un tā ir, ka no sākuma ir tās skolas, tad ir tā zinātne, un tad tā zinātne, zināmā mērā, viņa jau aiziet dzīvot to savu dzīvi. Viņa paliek saistībā ar skolu, bet viņa vairs nav tikai skolā, viņa jau ir arī atsevišķi. Jā, tad sanāk, ka mēs kļūstam, mežsaimnieki kā tādi kļūst bagātāki. Viņi var atļauties arī šīs te, tā teikt, blakus nozari šo te zinātni, jo zina to, ka ieguldījumus zinātni atkal pēc tam atnesīs atpakaļ to medutiņu. Jā, un kā arī tas, ka, kad sākās tā rūpniecība, līdz ko sākas rūpniecība, tā uzreiz cēlās pieprasījums. Ja ceļās pieprasījums, tad mums vajag lielā apjomā piegādāt apstrādājumu izēju materiālu. Vai lai tas būtu būvniecībai vai mēbelēm, vienalga, vai vienkārši gaters, kas dēļu zāģē. Pēc tam bija tā lielā ķimizācija, un sakarā ar to ķimizāciju, kad mums teikt visu ķīmiju, tur cilvēks gudrs, pats visu var uztaisīt, no dabas neko nevajag, tur sasintezēs visu, ekstrahēs un visu pārējo. Tas arī bija tāds kā dzinuls un attīstība tam, ka vajadzēja zināt, jo vajadzēja tos cilvēkus, kas tās sarežģītākās lietas saprot un kas tos procesus un tās mašīnas var uzbūvēt. Un viņas palika kaut kādā saistībā tomēr tik un tā ar to meža nozari. Jo līdzīgi ir arī ar to mūsu institūtu Silava, jo Silava no sākuma bija daudz, 46. gadā bija daudz nozaru, un tad pamazām atdalījās tur koksnes ķīmija, tur organiskā sintēze un tā, un tad tas, kas palika ar to nosaukumu Silava, tas ir galvenokārt tā meža izaudzēšana, meža koksnes un nekoksnes vērtību apzināšana un tā saprašana, kā saimniekot tā, lai mēs viņas varētu paņemt, nenodarot ļaunumu mežā ilgtermiņā, vai arī pat ilgtermiņā to mežu padarīt labāku caur visādiem attēnošanas, saulaicīgas barības vielu sabalansēšanas un tam līdzīgiem pasākumiem.
un retināšanā. Visām šitām lietām. Šeit jau līdzīgi, tā kā mēs sākumā runājām, ka vairs nav tikai viena nozare, bet tas ir plašāk, jo tas mežsaimnieks jau beigās arī izaudzē to produktu, kas ir nepieciešams gan šeit sintēzē, gan ķīmiskai pārstrādē, jo tu to baļķes no tā meža izvilcis ārā, tad būtu diezgan muļķīgi vienkārši to kaut kādu produktu sadedzināt, pieņemsim bērza mizu. Varbūt no tās mizas mēs varam kaut ko dabūt un tādā veidā pievienot šo vērtību, kas mūsdienās ir tas, manuprāt, viens no svarīgākiem ražošanas procesiem, pievienot to vērtību, lai ar to pašu resursu, to pašu iekārtu mēs varam dabūt lielāku to pievienoto vērtību. Un te ir te ir arī tas cilvēciskais faktors, lai tie cilvēki, kas strādā tajā ražošanā, lai viņiem gribas attīstīties un darīt vēl kaut ko vairāk un savādāk, neskatoties uz to, ka tāpat jau ir labi. Un tad, kad šādi cilvēki nozarē parādās, tad arī ir tas lēciens un tā attīstība. Tomēr tas cilvēks, kas to viens ir izdomāt zinātniekam, otrs ir, lai pretī ražošanā būtu kāds, kas to paņem pretī. Jo man, piemēram, es saku par savu atjaunošanu, tad mani kolēģi saka, ka viņiem ir tā foršā sajūta, kad mēs te pētam kaut ko, ka tas tiešām kādam ir vajadzīgs. Izpēt, secina, ka jā, tas ir labi, tas mums darbojās, piemēram, tās pašas mašinizētā stādīšana, ka mēs Latvijā to varam. Un viņš aiziet ražošanā uzreiz, negaidot tur kaut kādu brīdi. Ja? Kaut gan tie paši pirmie pētījumi, kad mēs teicām, ka tā kā vajadzētu, bija pirms 10 gadiem, bet tad mēs pagaidām un tad pārliecinamies un atkal. Un līdzīgi jau ir arī ar citām lietām, piemēram, tad, kad mēs sākam kaut ko jaunu, tad es parokos tajos vecajos krājumos un arī tajās senču grāmatiņās. Piemēram, mums tagad ir aktuāla lieta meža mēslošana. Ja? Miervaldes Bušs, Visvaldes Kāposts, sacernieks, nezinu vārdu, meža mēslošana 1974. gads. Viņi to darīja, bet un tad ir jāizlasa un jāsaprot, kāpēc pārtrauca. Jo nākošā grāmatiņa 1980. ar plāniem, kā mēs to darīsim uz priekšu. Varbūt nebija rentabls, varbūt nebija kaut kādi tie pelni vai kas, jo mums, teiksim, šobrīd tie pelni ir diezgan daudz no tām pašām koģenerācijas stacijām. Ja? Tur tonām nāk viņi ārā, kur viņus likt jāpārstrādā. Es zinu, ka kādreiz, teiksim, labi, es neteikšu, ka zinu, ja, bet viena tante internetā teica, ka kādreiz dedzināja kokus, lai iegūtu pelnus šaujampulverim. Es nezinu, vai tā ir patiesība, kāds tas ķīmiskais tas sastāvs ir, ja, bet kad pelni bija kā eksporta prece, jo mums tas koku materiāls bija daudz, un mēs viņus tā kā eksportējām. Es gan nezinu, vai tā ir taisnība, un cik tas, man liekas, tas absurdi ir, bet, ja, teiksim, kādai valstī nav pelni, tad varbūt tā ir lieta. Jā, un tajos pelnos ir ļoti daudz visādu mikroelementu, jo mēs jau parasti runājam par to NPK. Jā, pelnos ir fosfors kā kalcijs. NPK ir kompleksais mēslojums. NPK, tātad slāpeklis, fosfors, kālijs, makroelementi, kuri augiem vajadzīgi visvairāk. Ja? Bet tur tajos pelnos ir pilnīgi viss, ko koks augdams ir paņēmis. Izņemot slāpekli, kurš aizgājis gaisā, daļa oglekļa arī ir aizgājis gaisā, palicis kalcijs, magnijs, daudz kalcija, magnija, tāpēc viņš ir ļoti labs kā kaļķošanas materiāls. Bet tur ir arī mikroelementi. Un nākā 1979. gads. Mikroelementu nozīmē koku augšanā. Ja? Tā kā tās zināšanas mēs varam ņemt no tiem laikiem, tad mēs palasām zinātnisko literatūru, kas par to laiku ir sapētīts, kas ir nācis klāt. Tad ir vēl visādas tur apkopošanas grāmatas, un tad mēs saprotam, ka vienu brīdi to pārtrauc, tāpēc, ka šī meža mēslošana bija darīta ar pārāk lielu vērienu, un es gribēju teikt, ka vienu brīdi tā tiešām bija mēslošana. Tāpēc, ka pēc plāna bija plānveida ekonomika. Pēc plāna tur vajag, nevajag, bagāti esam, gāžam virsū no helikoptera, no visa kā. Ja? Un tad dēļ tām vides prasībām, zināmā mērā arī dēļ vides prasībām, kā arī dēļ tā, ka vienkārši mēs nonācām citā ekonomikā un citā sistēmā. Mums vajadzēja tam pielāgoties un atkal palikt pietiekoši turīgiem, lai mēs varētu atļauties atkal domāt par šīm ilgspējas lietām. Un šodien man tomēr gribas teikt, mēs sakam meža mēslošana, un nedomājot to cūkmeni, ja? Tas ir kaut kas cits. Bet man patīk tomēr teikt to, kad koku augšanas apstākļu uzlabošana, tāpēc, ka tas ir kompleksi. Mēs iedodam papildus barības vielas, mēs aiznesam barības vielas tur, kur mēs zinām, ka tūlīt viņi pietrūks, bet vienlaikus mēs atbrīvojam arī kokiem augšanas telpu. Jo, ja ir nezaļains tīrums mēslo, cik gribi, ja tur tāpatās, visi viens ar otru konkurēs. Bet ja mēs esam izretinājuši pirms tam to audzi un tad iedodam to papildus spēku, tad arī tiem kokiem ir vieta un telpa, kur izplasties. Un tieši tas pats notiek arī zemesēdzes augiem, ka arī viņiem ir vieta un telpa, kur izplasties. Un tās devas, kuras mēs vedam uz mežu vai kuras esam plānojuši vest uz mežu, ir daudz mazākas nekā lauksaimniecībā, kā arī mūsu tās aizsargjoslas ir daudz platākas.
Un pret to mēs izturamies daudz atbildīgāk nekā tā brīža plānveida ekonomikā. Un tā ir tā liela atšķirība. Jo no turienes mēs varam paskatīties un pamācīties, ko viņi ir izpētījuši, kādi bija tie fizioloģiskie mehānismi un kāda bija tā atdeva. Bet tas veids, kā mēs to darām šodien, ir daudz savādāks. Kā arī, kad mēs to darām atbildīgāk, ar mazākām devām, mums ir arī mazāk izdevumu uz to visu, jo mēs nekaisam to, ko nevajag. Nu jā, tā mēslošanai tātad pamatiņš jau ir tā zinātniskā puse, ko tas dod un kā. Savukārt mūsdienās ir atkal tās jaunās tehnoloģijas, kad mēs to varam tā kā pievienot. Ja, nu varbūt, nezinu, no drona mēs drīz mēslosim, ja nevis no helikoptera. Ja, jo tas ir arī daudz ilgspējīgāk un precīzāk. Mēs to precīzi izdarīt. Jo te tieši par to precizitāti, ka darīt tikai tur, kur to vajag, nevis vispār pēc plāna. Un tā, man liekas, ir tā atšķirība starp to un tagad laiku. Bet, ja mēs gribam tur vēlākos tajos senču laikos, tad arī jau atnāca grāmatām padusēm. Mums ir ieraksts. Jāpastāst, ka uz galda stāv 12 dažādas grāmatas, kuras es noteikti labprāt gribētu palasīt. Viena no tām ir Latvijas mežu vēsture. Un man ir ļoti, ļoti žēl, ka šo grāmatu, atšķirībā no visām citām pārējām, Pasaules dabas fonds nav ielicis PDF formā brīvi pieejam visiem, jo viņi ir izdoti 1999. gadā. Un, tur ir aprakstīts, kā Latvijā veidojās tā meža sega, kāda bija tā meža apsaimniekošana tur mužnieku laikos, zviedru laikos un vēl visādos laikos, līdz pat mūsu valsts sākotnē. Tas ir ļoti vērtīgs, tāds skaists izziņas materiāls, ko es tajā īsajā pasākumā, kas mums šodien tas podcasts nepārstāstīšu. Bet jā, Latvijas meža vēsture līdz 1940. gadam bija pirmās Latvijas beigu periodam, teiksim tā. Jā, pameklējiet kaut kur grāmatnīcās, kaut kādos, kur pārdod šie te grāmatu apmaiņas punktos. Latvijas meža vēsture ļoti jauki. Es ceru, ka Latvijas dabas fonds varbūt viņi tomēr kādreiz PDF formātu arī. Es arī ļoti ceru, jo manā skatījumā tie ir tie visinteresantākie un mītiem pilnākie laiki, jo pēc tam jau nāk viss tā dokumentācija un ka mēs visu kaut kur varam kaut kādos arhīvos jau atrast kaut kādu informāciju, bet tas ir tāds tumšais periods, ja, kas viena tante teica no sērijas. Jā, un te ir tas, ka šeit ir ļoti daudz atsauču. Ir grāmatiņas par mežiem un par vēsturēm, un ir arī internetā resursi, kur ir bez atsaucēm. Vai arī atsauces ir aizmugurē izmantotie literatūras avoti, bet ne tekstā. Šajā grāmatā savukārt šajās atsauces ir vairāk atrodams arī uzreiz tekstā, un tad mēs saprotam, kur ko varbūt meklēt tālāk, ja mums vairāk interesē. Kas īstenībā ir ļoti svarīgi, tāpēc, jo tas viena tante teica bez atsaucēm, ja tur var sarunāt visādas muļķības, jo mūsdienās jau tas pats mākslīgais intelekts tur jebkā ģenerē jebko, ja, un tad tev tur sanāk, ja, ka tu, nezinu, vikingu laikos ar slēpēm brauca. Jā, tieši tāpat kā, kad es tikko atnācu strādāt Latvijas Valsts mežģinātnes institūtā Silava, tad tur bija Visvalds Kāposts un Zigurds Kariņš. Un viņi ļoti, ļoti daudz runāja par, viņiem jau patika, viņi bija tajā vecumā, kad patīk tos vecos laikus atcerēties. Un tad viņi ļoti daudz runāja par Latvijas kāpu smiltājiem un to apmežošanu. Kā arī par kūdrāju apmežošanu, kur viņi bija iesaistīti. Ja? Un tagad mums ir tā, ka tos vienus mēs vēl joprojām apmežojam. Kūdrājas, tur, kur ir jēgpilni to darīt, vai tur, kur tas process sākās. Un arī tur tie pētījumi ir bijuši 88. gadu. Tas process iesākās arī tikko, kad Sedas lielo tur to purvu izstrādes teritorijas beidz, tad viņi to darīja. Un mēs tagad varam redzēt, kas viņiem kur ir sanācis. Un tad šeit var arī paskatīties un pamācīties, kā viņi darīja toreiz. Un to, ko viņiem varbūt kas nesanāca, vai ko viņi saka, ka viņiem tur kaut kāda iemesla pēc nesanāca, mēs varam pamēģināt vēl vienreiz un saprast, ja mēs saprotam, kāpēc nesanāca. Mēs varam mēģināt vēlreiz un ar daudz labākām sekmēm, jo mums ir labākas tehnikas pieejamas, kā ir labākas analīžu metodas. Savukārt tā otra lieta, kas ir tā skāpu un smiltāju apmežošana, un kad es šito te palasu, kā cilvēki centušies apturēt šīs te smiltis, un kad tagad mēs ejam uz to otru pusi, un tur, kur ir kāpu atjaunošana, tam līdzīgi pasākumi, kamēr lasi ir viens, un tad, kad aizbrauc uz semināru, pilnīgi cits uzreiz tas skatījums. Un tad jau vienkārši saprot, ka tie biotopi, viņi jau nav dabiski radušies. Tas ir tur. Viņi toreiz iestādīja tos kokus, viņi apturēja tos ceļojošās smiltis, un tā tur ir tik īpaši apstākļi, ka tur ir sastopams retas sugnas, reti putni. Vienīgais, ka mēs nevaram to procesu apturēt, ir atkal jāiet cilvēkam, ir jāretina, ir jākopj arī tās vietas, kur mums ir tie speciāli īpašie apstākļi. Un tad, kad mēs to saprotam un sajēdzam,
Kā arī es ceru, ka nebūs tik traki, ka kaut kur atjaunos tik ļoti tās pelēkās un plikās, kad sāks iet atkal smilts pa gaisu. Bet nekas, ja ies smilts pa gaisu, tad jau tur ir pamācības, kā viņi atkal apturēt. Un tad varēs atkal turēt ciet, ja? Un tas par īņķi atkal ies. Tas tāds ļoti interesants lieta, jo šeit atkal tādas iezīmes par tiem bagātajiem laikiem, kad, ja mēs esam izstrādājuši to kūdras purvu, tad mēs esam jau tik bagāti, ka mēs saliekam atpakaļ tur šos te stādiņus, un mums ir atkal mežs nākotnē. Ja? Un tad tā saprašana, kurā vietā tam mežam ir iespējas attīstīties, kurā vietā patiešām tā izstrāde ir bijusi tāda, ka tas sākuma punkts atkal var būt tāds, ka var veidoties tas purvs, kur ir tie apstākļi, kuros varam audzēt tiešām tos sfagnus, kur vienkārši jāatstāj zem ūdenskrātuves, tas viss. Arī tas, kā mācāmies no tiem senajiem avotiem, ko viņi ir darījuši, kas viņiem ir sanākuši, un cenšamies būt gudri un nemācīties no savām, bet no viņu kļūdām varbūt, kā arī no viņu veiksmēm. Nākotnē var būt tik daudz to purvu neizstrādāt, jo sekas ir tādas. Varbūt vajag izstrādāt kā reizi vairāk. Vai arī tas, ka neliekam tā, ka mēs tagad visu apmežosim, vai mēs tagad visur audzēsim sfagnus, vai mums tagad visur būs ūdens, un ūdensputni. Nav tā. Ir dažāds tie stāvokļi, kādā tas, cik tālu tie gadu simti ir norakti. Jo pavaicāsiet kūdrniekiem, viņi jums tur sniegs dažādas atbildes. Citi teiks, ka viņi ir uzrakuši 3 celmu slāņus, citi ir izrakušies cauri tikai 2 celmu slāņiem, citam ir tikai 1 celmu slānis. Un tie celmi, ko viņi tajos izstrādātajās kūdras atradnēs ar roku, viņi tur ir 100 gadu veci. Bet tie nav tādi mazi celmeļi. Tur ir bijis kārtīgs normāls mežs, un tur nav bijis ļoti mitrs. Ir mainījušies kaut kā gada apstākļi, ir palicis atkal mitrs, ir uzaudzis purvs. Pēc tam tas purvs ir palicis sausāks, tad ir uzauguši atkal koki, un tā tas ir mainījies. Un tāpēc teikt, ka, uz ko mēs gribam atjaunot, uz kuru. Tad, ja mēs esam norakuši līdz tam celmu slānim, kur var augt tas mežs, un kur tie apstākļi ir piemēroti, tad mēs ejam uz mežu. Ja mēs esam palikuši kaut kādā puspurvā, un tur var augt uz priekšu vēl purvs, tad viņš arī augs. Tādā kontekstā droši vien tas tā jāskatās. Bet tā ir tāda ļoti laba atziņa, kad mums ir jāskatās uz to visu kopumu, ka mēs nevaram paskatīties tikai tas, ko mēs braucam garām, tur kūdru, viss. Bet kad mums ir jāskatās arī iekšā un kā tas ir veidojies, kā tu saka, tur bijuši reāli 2-3 kūdras, tas ir meža paaudzes pirms tam, līdz mēs tur esam nonākuši. Un mēs jau esam vienu celmu slāni norakuši, veidojot šo te purvu. Un, piemēram, Kaigu purva saimnieks, viņš arī ir vienu otru reizi iedevis tur, lai paskatās tās gadskārtas, cik tad sens viņš ir, no kur laika. Un tiešām tās ir tā senie meži. Un tepat jau Pierīgā arī vēl Medem purvā ir platības, kuras izstrādāja līdz celmu slānim. Mainījās iekārt, mainījās saimnieki, un tas celmu slānis nav novākts. Un tad, kad spīd saulīt, un viņi ir balti, tad tur izskatās tā kā filmās par dinozauriem. Ja? Viss ir melns, tā kā kauli mētājās, un arī tie ir tādi celmeļi 1,50 m, 60 diametrā. Ja? Tas nebija nekādi mazie kociņi, un tās gadskārt pieaugumi arī ir diezgan labi. Bet tās vietas, kur nenotiek apmaiņa ar blakus esošās mežaudas ūdeņiem, kur neienesās barības vielas, tur jau 30. gadu ir brūnais tūkstnesis. Un ja tur ienes barības vielas, tad sākās dabiskie procesi. Vai sāk augt sfagni, ja ir ļoti slapjš, vai arī, ja ir augstākas vietas, tad tur veidojas koku sēga. Vienkārši tāpēc, ka atnesam barības vielas vai arī normalizējam to pH līmeni, kurš tur ir vietām vispār 2,5, 2,6. Tas ir ļoti skāps. Tad neaug nekas. Un tad, kad jau viņš vai kaut kas bišķi nodeg, tad jau tas pH kaļķošanas materiāls, uzreiz tas pH paaugstinās un jau vieglāk kaut kas notiekās. Tā. Man ļoti patika arī, kā tu minēji par to Baltijas jūras kāpu atmežošanu, kad kādreiz tas bija process, kurš vienkārši bija, lai mūsu zeme nepārvērstos par tūkstnesi, jo kāpes, jūra pūš, kāpes iet uz priekšu, un, kā zinām, Baltijās smiltīs, pa lielu nekas neaug, un viņi tās auglīgās pļaus vienkārši pārmāc un uztais par kāpu. Un ļoti interesanti, ka tagad tas ir kļuvis tiešām par tādu biotopu, retām sugām un vēl. Un ja jau mēs runājam par to vēsturi, tad noteikti arī jāmin ir par tiem biotopiem, kad
vispār sākās kaut kāda doma par kaut ko vērtīgu dabā un ka vispār mums to vajadzētu saglabāt. Nu, teiksim, Amerikas piemērs bija tas, ka viņi tur ieceļoja, sāk cirst tur tās sekvojas, pēkšņi vienā brīdī atčakņījās, ka hei, baigi maz to veco koku paliek, nu tagad mēs viņus vairs necirtīsim. Ja? Nu, tas bija tāds, nu tā kā, nezinu, bērnam saprotams piemērs, ja? Kad, ja tur paliek maz, nu tad to mēs vairs neaiztiekam. Bet tajā, nu, Latvijas kontekstā, kurā brīdī tad mēs sākām domāt par kaut kādu aizsardzību, biotopiem un kas tad bija tie raksturlielumi, kas noteica, ka šī teritorija ir ļoti aizsargājama. Nu, kaut kādi īpaši dabas veidojumi vai sugu koncentrācija? Viss kaut kas. Jo līdz ko parādās daudz izglītotu ļaužu, tā viņi ir cilvēki, kuriem ir, un ja vēl viņi ir apmaksāti strādāt zinātnē un pētniecībā, tad viņiem ir laiks par to domāt un runāt. Kā arī tie, kuri ir pietiekami turīgi, viņiem ir laiks domāt par to un runāt, jo ja cilvēkam ir jācīnās par izdzīvošanu, tad viņam nav laika ar to visu nodarboties. Šī dabas sargāšana un saudzēšana, viņi jau ir rakstos pieminēti visu laiku. Jautājums ir, kā mēs to nosaucam. Jo, piemēram, manā darba vietā arī bija meža aizsardzības laboratorija kādreiz. Un tieši no Mežnācas institūta Silavu cilvēkiem, kas tajā brīdī strādāja, nāca ierosme dibināt Gaujas Nacionālo parku, tāpēc, ka tur bija daudz komponentu kopā. Tur bija gan tā īpatnējā, interesantā ģeoloģiskā situācija. Nu, tā tur bija grāva, atsegumi. Grāva, atsegumi vispārējais, tur bija interesants sugas, tur bija interesanti dažādi koki un tam līdzīgi. Līdzīgi kā tajā laikā tika dibināti arī zinātniskās izpētes meži, arī mežos, kas ir ļoti raksturīgi Latvijai, ja, tur ir Rucavas pusē, ir Taurenē, ir Kalsnavā, ir pie Talsiem, ir ap Jelgavu, dažāda veida mežaudzes, kurās var veikt pētījumus un darboties. Un tāpat tās dabas aizsardzības teritorijas tika dibinātas un veidotas. Tas arguments un tas dzinulis, kāpēc viņas veidoja, ir dažāds. Tajā laikā tā kustība bija tāda, lai tā lielā, tajā lielajā masā, tā lielā savienība nenoplicinātu mūsu republikas dabas vērtības, lai viņas pasargātu. Tagad tas ir, man patiktos domāt tā, ka tas ir vairāk kā tam būtu tā jābūt, ka tas ir rosinājums un arī izglītošana tiem cilvēkiem, kuriem pieder šis mežs, lai viņi apzinās, kas ir vērtība, un ja viņi apzinās, ka tā ir vērtība, tad viņiem ir interesi to saudzēt. Bieži vien gadās tā, ka ir, atkal citēšu Kāpostiņu, Visvalds teica tā, pārlieka centība aptumšo prātu. Un tur es viņam pilnībā piekrītu. Ja? Jo, ja mēs kaut ko darām pārlieku centīgi un pārlieku aizrautīgi, mēs vairs nepamanām kaut kādus argumentus, kaut kādus faktus. Mēs ejam tur tajā savā virzienā uz to lielo mērķi. Ja? Kas kuro reizi viņš ir, vai tur komunisms, vai ogleklis, vai arī iekonservēt dabu tādu, kāda viņi ir. Bet to dabu nevar iekonservēt, jo mežs viņš ir visu laiku mainīgs. Mainās vecuma klases, mainās mežs. Ja? Natūra 2000 pirms 20 gadiem atpakaļ ielika aizsargājumās teritorijas. Vienu vecuma klasi jaunākās audzēs. Tagad tās audzes, mēs esam 2020. gadā. Tagad šīs te audzes un tās teritorijas ir 20 gadus vecākas. Tā jau ir cita vecuma klase, un tur notiek sukcesija. Un kaut kādas sugas iet mazumā, tāpēc, ka apstākļi vairs nav piemēroti. Un tas ir vienkārši dēļ vecuma. Un kaut kāds nāk klāt. Bet, ja to ignorē, tad dusmojās, ka kaut kas ir pazudis. Bet tas ir vienkārši dabisks process. Viņam ir jāpazūd. Ir jāmainās tam visam. Lūk, un tad, kad mēs pārlieku cenšamies to nabagu, neteiksim nabaga, bet to meža apsaimniekotāju uzlikt viņam visāds apgrūtinājums, tad dabīgi, ka tam cilvēkam, kuram vai pieder mežs, vai viņš apsaimnieko, viņam rodas pretreakcija. Ja? Ja, viņš jau to dabas sargāšanu sāk uztvert kā draudu, ka man tūlīt aizliegs darīt vispār kaut ko, un tur veidojas tās neveselīgās sadursmes. Jā, bet tad izstāst man, varbūt kliedē to manu, nepareizo viedokli, bet kā tas tā bija? Ja mums bija 26% meža, šobrīd mums ir 50 kaut kas
plus, ja, vairāk kā 2 reizes vairāk. Ja, un ka mums šobrīd ir kā tā dabas aizsardzība, ir tik slikti, viss tiek nocirsts un tā tālāk. Visi šie skaļie populistiskie mīti. Ja. Tad kā tas tā ir, kad, principā, mēs ar savu darbību, kā iepriekš runājām, gan pēc līdumiem, pēc kariem, pēc visām agrārajām reformām, ko mēs esam tā kā sastrādājuši, ja, kā tas tā sanāk, kad īstenībā šobrīd tie biotopi un tās lielās dabas aizsardzības teritorijas, principā, ir mūsu senču radītas? Jā. Man tur nesanāk 2 plus 2 ir 4. Jo, ja jau mēs to visu spējam radīt, tad varbūt mēs varam arī ar visiem šiem saviem ekspertiem un vides projektiem to uzturēt. Un ja mēs to uzturam, tad mēs turpinam būt tajā līmenī. Tur jau ir tas, ka tā, man liekas, pirmkārt, tas ir stāsts par sarunāšanās kultūru. Par to, kurš tad veido to dabas vērtību. Tas, kurš to mežu apsaimnieko, vai tas, kurš ir aizgājis to mežu un viņu ieraudzījis. Tas jau, kas apsaimnieko, jo mans mežs ir mana pils. Tas ir kā tu uztver, bet varbūt kādam liekas, ka sargātājs ir tas, kurš ir aizgājis un ieraudzījis to vērtību. Un tad jautājums ir par to, kā tam cilvēkam, kura darbības vai bezdarbības rezultātā, jo varbūt arī tā, ka bezdarbības rezultātā izveidojas kāda vērtība, ir tā vērtība radusies. Un ja viņa ir radusies darbības rezultātā, tad droši vien, kad ir jāturpina darbība. Ja viņi ir bezdarbības rezultātā, tad varbūt var laist tos dabiskos procesus. Piemēram, kur ilgi neviens neko nav darījis, tas mežs vienkārši atstāsts novārtā un tamdēļ tur radušās vērtības. Tur jau pat nevar iet, jo slīte ir tāda zona, kur drīkst tikai ar atļauju iet iekšā. Jā. Un šīs lietas. Tad vēl tas, ka ar to dabas aizsardzību mēs aizvien vairāk attālinām, nevis mēs, bet mēs, mēs latvieši, Latvijas tauta, eiropieši, ar tādā kontekstā mēs aizvien vairāk dzīvojam pilsētās. Un aizvien tālāk esam prom no tās tā naturālās saimniecības, kāda mums te kādreiz bija. Un tā naturālā saimniecība, zināmā mērā, viņi ir veidojusi to vidi. Bet mēs vairs nesaimniekojam tā, mēs saimniekojam savādāk. No otras puses, ja skatāt tā zinātniski tam visam pieiet, 20. gados mums bija 23% mežu. Tagad mums ir 50 ar kaut ko. 10% apmēram no tām visām audzēm ir vecas. Tad mēs esam saglabājuši ļoti daudz no vecajiem mežiem, kas bija tajos 23%. Un tas jau nemaz nav tik slikti, jo ir jāskatās, cik mums ir vecie meži pret to brīdi, kad viņi bija. Jo mēs jau nevaram skatīties pret to platību, kas mums ir tagad, jo viņa nebija toreiz. Tad kaut ko no tā visa senā mēs esam diezgan daudz atstājuši. Tas ir viens. Otrs, ja mēs rēķinām, tad dabas skaitīšana. Dabas skaitīšana negāja uz visām mežaudzēm. Mēs vienkārši to nevaram atļauties. Dabas skaitīšana gāja uz mežaudzēm, kuras pēc kaut kāda algoritma atlasot, bija pieņēmums, ka tur ir jābūt vērtībām. Aizejot uz šīm mežaudzēm, secināja, ka 75% gadījumu vērtības ir. Tātad dabas sistēmā 25% kļūda. 75% gadījumā apstiprinājās pieņēmums, ka vērtības ir to, ko mēs esam vienkārši atlasījuši. Tas ir ļoti labs rezultāts. Bet tad jau izdarām vienkārši secinājumus un ļaujam mežsaimniekiem strādāt, jo, ja izpildās pāri šie nosacījumi, ka mēs saglabājam tos 10%, tos aizvēsturiski vecos mežus, no tiem 20, kā tu teici, ja? Tad mēs turpinam saimniekot, kā mēs saimniekojam, atstājam visus šos te dabas, pie apsaimniekošanas nepieciešamos elementus, tur, ālas, avotaines, tur ekoloģiskos kokus. Dodam tai dabai atpakaļ, lai viņi kļūst ilgspējīgi, tad jau ļaujiet mums saimniekot, jo mēs jau par to diskutējam, ka meži tiek izcirsti pēdējos 30 gadus, un kā netiek, tā netiek viņi izcirsti, jo mēs liekam vietā, un tas viss turpinās. Un ja teiksim, mežinieki to ilgspēju nodrošina ar savu saimniekošanu, prātīgu saimniekošanu, nevis izsaimniekošanu, tad jau tā sistēma arī ir tāda pilnvērtīga, un tad viss ir kārtībā. Ko mums vēl tur vajag? Mums vajag to, ka tas saimnieks, kurš ir ilgspējīgi saimniekojis, ka viņš par to tiek paslavēts. Mums vajag vairāk labos stāstus. Nevis nopērts ar saimnieciskās darbības aizliegumu. Ir jau tā, ka tie daudzie, kas ir saimniekojuši tā, ka tās vērtības rodas,
viņi netiek slavēti, tiek dienas gaismā iznes situācija, kur kaut kāds 1, 2, 3, 4, 5 gadījumi, kad tas ir tā kā, ka tas ir vispār. Bet tie ir tikai atsevišķi gadījumi. Un te ir tas, ka tā medus muca un tas darbs piliens, ja, kad daudz tiek runāts par tiem pilieniem, un maz tiek stāstīts par to medus mucu, jo tas jau nav tik atraktīvi. Ja, tā. Un otrs ir tas, ka ja mēs skatāmies to 1% no 23% hektāros, ir daudz mazāka platība nekā 1% no 53% hektāros. Un, ja mēs skatāmies šādās, tad toreiz bija mazāk hektāru un šobrīd ir vairāk hektāru. Tāpēc, ka tas ir tas 1 līdz 2%. Tie ir tie, kur tas mežs ir izaudzis tik liels, ka viņā ir vērtīgi koku materiāli. Un tad mēs tos arī iegūstam vienlaikus. Bet nav jau tikai atjaunošanas cirts, ir jau arī izlases cirts, ir arī kopšanas cirts, ir jaunauģu kopšanas cirts ar enerģētiskās koksnes sagatavošanu, ir kopšanas cirts, kurās rodas papīra malka, un tās krāvas tiek vestas neapsektas. Tad redz, ka mazie kociņi ir atkal nocirsti. Ja? Bet tas, ka tie mazie kociņi ir nocirsti un tai kravā salikti tāpēc, lai tie atlikušie mazie kociņi daudz ātrāk izaugtu par lieliem, resniem, spēcīgiem, lai mums arī tajā vecajā galā būtu tie lielie, resnie, spēcīgie koki, uz kuriem tur aug sūnas un vispārējais, ja, skaistums. Tas tā nesaliekas kopā, kamēr tu nedzīvo tajā nozarē. Jo es par to varu droši teikt, tāpēc, ka es arī esmu ienākusi nozarē no bioloģijas. Un es varu saprast, kāpēc tas biologs, kurš nav bijis tajā mežsaimniecības, kāpēc viņš tā domā, jo viņš to nezina. Un tad viņš iziet no kaut kādiem saviem pieņēmumiem un neesot vairs tajā visā ekosistēmā, bet nospecializējoties sabiedrībai, tad arī rodas tie ekstra punkti. Tāpēc man liekas, ka tas tā ir. Bet zini, par ko es tev vēl gribētu? Par 2 lietām es gribētu pateikt, kad paslavēt tos mūsu kolēģus, kas pirms tam strādāja. Mēs atjaunojam mežu ar ietvaru stādiem. Tas ir stādiņš, kam klāt piestiprināts tāds kā kūdras klucīts pie saknītēm. Jā. Stādiņš, kurš ir izaudzis kūdras klucītī. Bet 1970. gados pie mums Latvijā attīstīja tehnoloģija, kas saucās brika. Un tā sistēma bija tāda, ka bija ataudzēts stādiņš, stādiņam vienā pusē uzlika kūdras gabaliņu, otrā pusītē uzlika kūdras gabaliņu, tādu kā sendviču, un tad viņa iepakoja plastikātu plēvē. Un tā plēve no sākuma bija tāda pati, pēc tam saprata, ka saknes neiet cauri, tad viņi uztaisīja perforētu. Un vēl viņus arī pirms došanās uz mežu, viņus piesūcināja barības vielu šķīdumā, lai viņiem būtu ceļamājas. Tad, kad mūsu kolēģi tagad pētīja un skatījās sakņu sistēmas tām eglēm, viņi secināja, ka viņi patiešām ir daudz spēcīgāk un labāk, kas mums ir tāds iedrošinājums turpināt ar ietverstādiem. Bet tas skumjais fakts ir tas, ka tā briks ražotne, viņa apstājās, un mēs pārņēmām zviedru tehnoloģiju, tāpēc, ka tā plēva palika. Viņa palika ilgi vēl tajā augsnē. Un ja toreiz būtu biodegradablās plēves kā tagad, vienkārši bišku pātru bija viena tehnoloģija, un otra tehnoloģija nesenāca kopā. Tad, ja mēs nonākam spirālē. Tā ir tā vēsture, ka tā spirāles iešana nesaiet pa to vertikāli, kad vieni ir izdomājuši, un otri, kad var kāpt to vienu plauktiņu augstāk. Jo tagad jau ir tādas, tagad ir tie biodegradablie ietver materiāli, tur salātiem vēl viss kaut kam tās līnijas. Mēs vēl tādos nepakojam, bet es domāju, ka tā ir nākotne. Tad mēs atgriezīsimies atkal pie tā paša. Ja mēs runājam par nākotni, tad kā tu redzi to nākošo spirāles, to lociņu, jeb cilpiņu? Es domāju, ka aizvien vairāk būs mašīnas, aizvien vairāk procesus mēs spēsim mašinizēt. Mēs vairāk izmantosim biodegradablos materiālus. Ja, piemēram, mums ir meža stādīšanas mašīna un mēs gribam ietvaru, tad es domāju, ka nākotnes kokaudzētavā būs apkārt ietvaram kāds biodegradabls materiāls. Vai tā ir plēve, vai tas ir audums, vai tās ir kaut kāds šķiedrs, kaut kas tāds, kas viņu satur kopā tās saknītes neapkalst. Vai arī vienkārši mēs būsim tik gudri, ka mēs inokulēsim un inficēsim šos materiālus ar ārējām mikorizes sēnēm. Jo tagad arī stādot mežu mašinizētu, mēs novērojām, ka egļu stádi, tie, kuriem ir ārējā mikorize izveidojusies, tā, ka viņi tikai drusku apkalst, tas ārējais slānītis apkalst, un viņš veidojas tā, tāds kartoniņš. Viņš aizsargā to iekšējo slāni, un tad tas iekšā, kas ir tas substrāts ar tām saknēm, viņš tik ļoti neizžūst.
kā arī tas substrāts, viņš turās kopā labāk. Un tas ir daudz svarīgi, tas ir ļoti svarīgi, lai mašinizēts stādot vai arī mehanizēts stādot ar stobru, lai tā sakņu sistēma turētos kopā pareizā virzienā un tas tāds smuki izkristu cauri tam stobram un ievietotos augsnē tieši tā, kā vajag. Ko līdzīgi mēs runājām sēņu epizodē, kur sēņu kolēģi stāstīja par to, ka var taisīt iepakojamo materiālu no sēņotnes, ja, un tad te ir kaut kas līdzīgs, un te jau es tā redzu, ka mūsu klausītājs jau var savilkt tās divas lietas kopā, meža ar sēnēm un taisīt ietvers tādu iepakojumu. Jo mums pat nav, tas pat nav iepakojums. Vienkārši ārējā mikorizma viņa normāli aug uz saknēm. Ja tajā substrātā viņa ir un tie stādi, man liekas, nāca no stendes. Tātad stendes stādiem lielākai daļai viņi bija jau tur. Ja tā koks audzētava ir ilgi un tie mikrobi tur jau dzīvojās, viņi vienkārši inficē to substrātu, tad izskatās tā kā sažuvis, bet patiesībā tas ir riktīgi labi un smuki strādā. Jo viņš vienkārši tur aug un viņš sadarbojas ar reglas saknēm. Tas nav kaut kas, ka mums speciāli kaut kur jāiepako. Viņš vienkārši, tas ir daba. Un meža nozara kā tāda, kā tev liekas, kāda būs? Droni ar zāģiem, nezinu, dabas aizsardzība tikai uz salām vai? Meža nozara nākotnē. Jā, es domāju, ka būs ļoti daudz šī tēma attālā izpēta, ka viņi aizies tādā absurdā un pēc tam, ka gribēs visu ar attālo izpēti, un tad pēc tam atķēksies, ka attālinātā izpēta ir jābūt ar kontrolētu cilvēku iesaisti, kaut kur ir jāatgriežas un ir kaut kāds algoritms, un cik daudz vietās ir jāiet, tomēr jāpārbauda. Līdzīgi kā tagad, ja ir kaut kāda monitoringa, tad iet viena grupa, un tad otra grupa kaut kur vēl aiziet pēc tās otrās, paskatās, vai nav kaut kāda tur netīšām tur cilvēciskais faktors. Tāpat, lai nav tehnoloģija faktors, būs daudz, es domāju, ka būs diezgan daudz mašīnas, un mašīnas aizies tajā virzienā, ka viņas varēs vadīt attālināti, ka cilvēkam nebūs jāsēž kabīnē, kas ir meža apstākļos grūti, ka viņam nebūs jāšūpojas par to visu, bet ka viņš, piemēram, varēs sēdēt tur pa ceļa, piemēram, ja ir kopšana vai izstrāde, ja, tad es sēžu blakus mašīnā un vadu to tehniku, kas darbojas audzē no mašīnas, nekratoties pa visiem šiem te, jo es zinu apmēram jau no kartēm, kāds tur ir reliefs, kā arī es caur kamerām redzu tos apstākļus. Es domāju, ka tas virziens ļoti attīstīsies. Tehnika jau paliek vieglāka, tehnika nospecializēsies, kas mums Latvijai ir sarežģīta, tāpēc, ka mums ir ļoti dažādi apstākļi. Būs vairāk tehnikas, kas domās par augsnes audzēšanu, būs vairāk kāpurķēdes, būs vairāk platie riteņi, būs mazāk rises, jo vienkārši tas ir tas virziens, kurā mums ir jādomā. Arī tāpēc, ka mums paliek mitrāks un vienkārši bez tā visa nemaz nevar pārvietoties. Un būs ļoti daudz tas, ka mēs ļoti daudz datus ievāksim jau strādājot ar tehniku, kas arī jau tagad notiekās. Ja, ka no harvestera nāk ļoti labi dati ārā, par kuriem var saprast, kas tad tajā audzē tur ir bijis un kas tur ir audzis. Un ka mēs to visu, un ka mēs izveidosim, ceļši lielie uzņēmumi, sajūgs kopā tos iepriekš iegūtos datus ar tiem nākotnes, un būs ļoti daudz pētījumu par tā saucamajiem big data, par lielajiem datiem, kas ir jau lielajos virzienos. Un tad, kad identificēs kaut kādas problēmas, tad būs tā pētniecība, kur ierīkotos izmēģinājumu laukumus jau tādās mazās vienībās. Bet izklausās, ka cilvēks tāpat būs meža apsaimniekošanas liela sastāvdaļa, un man un tev darbs būs vienmēr. Es tā ceru. Jā, teikšu tev lielu paldies, Dagnī. Atgādināšu vēlreiz, ka pie maniem ciemos bija Latvijas Valsts Mežzinātnes institūts Silau vadošā pētniece Dagnija Lazdiņa, mežzinātnes doktore un bioloģijas maģistre augu fizioloģijas novirzienā. Jā. Paldies tev!